Dzīvnieku māja Alūksnē, Armandam Jaunannā, labestības laiks un glābēja pakas. Šīs ir tikai dažas no labdarības akcijām, kuras savos 10 darbības gados noorganizējas Alūksnes un Apes novada fonds. Jau kopš 2005. Gada tas darbojas, lai veicinātu mērķtiecīgu labdarības attīstību novadā, atbalstot sabiedrības iniciatīvas un iesaistot iedzīvotāju grupas kopienas problēmu risināšanā. Lai finansētu vietējos projektus, fonds piesaista līdzekļus no privātpersonām un uzņēmumiem. Šajos visos gados mums jau ir vairāk kā pusmiljons eiro piesaistīt līdzekļi, bet pagājušais gads bija visražīgākais pāri 80 tūkstošiem, jo viss brīnās, kā tādā mazā novadā, divos mazos novados var piesaistīt tik daudz līdzekļi. Bet es domāju, ka cilvēki šogad laikā uzticas fondam, līdz ar to ir iespēja ļoti labi strādāt. Tieši ziedotāju atsaucību un brīvprātīgo interesi un atbalsts ir tas, kas ļauj fondam darboties un organizēt jaunas labdarības akcijas. Jūs jau šovakar redzat, te ir kādi 100 ziedotāji uz loteriju un izsoli, un vēl kādi 60 brīvprātīgie un kādi 50-60 pašdarbinieki, kuri pa brīvu. Jo visi šie pasākumi, ko mēs vienmēr organizējam, viņi tā kā ir brīvprātīgi. Viņi tiek veidoti no brīvprātības, pēc brīvprātības principu. Viens no galvenajiem fonda darbības virzieniem ir projektu konkursa organizēšana, rosinot iedzīvotājus un uzņēmumus ziedot vietējai sabiedrībai aktuāliem projektiem. Tādējādi pededes folkloras kopa labā oma tikusi pie jauniem skatuvu stērpiem. Projekta ietvaros, ko atbalstīja Alūksnes un Apes novada fonds, mēs iegādājamies audumu, lai pagatavotu folkloras kopai blūzītes un priekšautiņus. Nopirkām audumu un diegus. Un pašas folkloras kopas dalībnieces un ne tikai arī pagasta rokdarbnieces izšuva šīs blūzītes. Alūksnes un Apes novada fondu jau kopš tā darbības pirmsākumiem atbalsta skolotāju koris Atzele, regulāri piedaloties fonda organizētajās labdarības akcijās. Ja mēs ar savu dziedāšanu, ar savām kora dziesmām, savu klātbūtni varam darīt šīs akcijas sirsnīgākas, patīkamākas un atbalstīt savu iespēju robežās, mēs to daram ar prieku. Un līdz šim šī sadarbība bijusi ļoti veiksmīga. Mēs šos pasākumus uzsveram kā svētkus, labdarības svētkus, mīlestības svētkus. Un, jo reizēm varbūt mēs viens otram to labo vārdu tik bieži nepasakām, kā vajadzētu. Un šī ir tā reize, kad mēs to varam darīt visi dažādā veidā. Piedaloties, dziedot, atbalstot, ziedojot, klausoties. Alūksnes un Apes novada fondam ir būtiska nozīme novada kultūras dzīves attīstībā, kā arī iedzīvotāju dzīves kvalitātes uzlabošanā un labklājībā. Alūksnes fonds atšķirās ar to, ka viņš ne tikai vāc līdzekļus dažādiem labdarības un arī sabiedrībai nozīmīgu projektu realizācijai, bet arī ļoti aktīvi piedalās pārējo nevalstisko organizāciju tādā vienkopu savākšanā, ja drīkst teikt tā. Un līdz ar to viņš varbūt, es uzskatu, ka šajā griezumā viņš no citiem fondiem atšķirās. Un, un tāpēc arī šajā fondā ir iesaistās ļoti daudz cilvēku. Un arī vēl otra lieta ir tā, ka šis fonds ne tikai nodarbojas ar labdarības tādu līdzekļu vākšanu, bet arī tādiem interesantiem projektiem, kas palīdz izdaļļo un dara mūsu dzīvi tādu neikdienišķāku. Pašlaik ziedotāji aicinātu atbalstīt akciju Alūksnes pils lauvā, jaunās pils skulptūra atjaunošanai.